Re, viss ēters ir te! Nu ko, sāksim ar skumju, bet vienlaikus arī tādu sērīgu poētisku ziņu. Pēc ilga un skaista mūža, 104 gadu vecumā mūžībā ir aizgājusi ilgadējā Leļļu teātra aktrise Hilda Žīgure. Māksliniece pieder pie leļinieku zelta paaudzes. Viņi lika pamatus profesionālajai Leļļu teātra mākslē Latvijā. Leļļu teātrī Hilda aizvadījusi visu savu radošo mūžu kopš teātra dibināšanas dienas. Viņas lomu klāstā nebija daudz romantisku princešu vai sērdienīšu, bet gan temperamentīgas raksturlomas. Sprīdītis, Paija, Šveiks, Hugo Dieks un citi. Hildas Žīgures meistarība gadu gaitā kļuva tik virtuoza, ka no tās iedvesmu un zināšanas turpināja smelties vēl vairāku paaudžu leļļu aktieri. Ilgus gadus māksliniecei piederēja Latvijas vecākās aktrises gods. Savās jubilejās viņa pieņēma kolēģi un apbrīnotāju sveicienus un ar apskaužamu precizitāti un humoru atcerējās teātra dzīves notikumus un personības. Kultūras ziņu kolektīvs izsaka sirsnīgu līdzjūtību aktrises piederīgajiem un talanta faniem.